Sveicināti, skatītāji, klausītāji! Šodien mēs atkal esam sapulcējušies uz kārtējo 25. sarunu par grāmatām, kuras ir izdevusi Luteris mantojuma fonds. Un šodien mēs runāsim par grāmatu Aicināt ticēt, Millers. Un kā parasti, es aicinu arī mūsu skatītājus un klausītājus sekot līdzi mūsu kanāliem gan Facebookā, gan YouTube, gan Spotify. Un arī, nu, ja jūs kaut kādā veidā arī to novērtējat, tad atzīmējiet, piemēram, YouTube ar to, ka jums tas patīk. Tas vienmēr veicinās šī darba izplatīšanos arvien plašāk. Nu, un kā parasti sveicinu mūsu vidū Valdemāru. Sveicināts! Ei, sveiks Jurī, labdien skatītājiem klausītājiem! Un sveicināts Dīdzi! Sveicināts Jurī, sveicināts Valdemār, un jauki atkal zināt, ka mēs nu jau esam atkal kontaktā ar skatītājiem un klausītājiem, kādu laiciņu neesam bijuši, vai ne? Jā, diemžēl dažādi iemesli dēļ esam kavējušies ar šo sarunu, bet labi ir tā kā ir, un ka mēs tagad šajā Kristus augšām celšanās svētku laikā varam arī parunāt par šo, manuprāt, ļoti vērtīgo grāmatu, kas ir tagad arī pieejama mūsu Latvijas lasītājiem no pagājušā gada. Un pavisam īsi runājot, varbūt katrs jūs varētu tad pieteikt, ko jūs, par ko jūs šodien runāsiet. Jā, Valdemā. Nu, man sanāk, bišķi tā kā lielīšanās, bet es jau par šīs grāmatas pašu svarīgāko tēmatu runāšu. Un, lai skatītājiem klausītājiem uzzinātu, kas tas ir, nu, tad bišķi būs jāpagaida līdz tam brīdim, kad es sākšu. Bet arī jūsu sacītais būs interesants un nozīmīgs, tāpēc es negribētu izmantot šo iespēju ļaunprātīgi, bet tikai mūsu sarunai un mūsu tematam par veicināšanu. Bet es domāju, tas tavs temats būs saistīts kaut kādā veidā arī ar lielo piekdienu un ar Kristus augšām celšanos. Pareizi. Tev, kā parasti, ir pilnīga taisnība, un es domāju, tu jau esi skatītājiem un klausītājiem devis diezgan daudz pareizās atbildes virzienus. Ok, labi. Un, Dīdze, par ko tu? Runājot par pareizās atbildes virzienu, iedomāsimies situāciju, nu, teiksim, es esmu mācītājs, un pie manis, teiksim, atnāk Valdemārs. Un viņš saka, nu, mācītāji, Dīdzi, paklau, ko man darīt? Man tāda tur situācija, piemēram, tas un tas, un tad es Valdemāram saku, nu, bet tu jau, Valdemāra, zini, kas tev ir jādara, vai ne? Bībelē jau tur tas tā pilnīgi skaidri ir pateikts, un attiecībā uz tavu jautājumu, ko tu tagad man jautā un tā, tu arī vai neskaidra koncepcija, kas tev būtu jādara, un tam līdzīgi, un Valdemārs saka, jā, paldies, mācītāji, Dīdzi, aiziet prom, un neko no tā neizdara, ko jau vajadzētu darīt. Teorētiski situācija, es nesaku, ka tā ir reāla, bet jautājums ir, vai āķiš ir tā situācija, ko es aprakstīju, kāda viņai ir saikne ar trīs bauslības funkcijām. Par to mēs šodien runāsim. Jā, paldies. Un tā mana doma ir no manas puses, ko es varētu sacīt, ir, man aiztēra viens vārdiņš šajā grāmatā, sudzisms. Kas tas varētu būt? Par to mēs bišķiņ parunāsim. Un arī viena lieta, ko es nesen dzirdēju TV24 kanālā, kur viena žurnāliste tur diskutējot par kāru Ukrainā, izteica apmēram šādu, nu ne gluži frāzes, precīzi necitēšu, bet tā doma ir apmēram tāda, vai tad Dievs tiešām zina, kas notiek Ukraina? Un drusciņi, jo par šo lietu, nevis par karu Ukrainā, šī grāmata nerunā, protams, ja, bet tādā vienā citā kontekstā mēs mēģināsim aplūkot arī šādu jautājumu.
Nu, tikai tik daudz paldies jums, kolēģi, par jūsu pieteikumiem. Un pavisam īsi, kā fondu vadītājs, es gribētu pastāstīt par šo grāmatu, kā viņa tapa. Proti, tas patiesībā ir mūsu baznīcas Lutera akadēmijas pasūtījums. Un nav jau arī tas nekāds noslēpums, ka mūsu studentiem, kas studē teoloģiju, pietrūkst grāmatas sistemātiskajā teoloģijā, jeb dogmatikā. Un savā laikā mums bija, tas jau bija vēl senāk, Luterisma mantojuma fonds izdeva šo grāmatu, tulkotu latviešu valodā, Kristīgā dogmatika, Teodors Millers. Un, nu, diemžēl mums jau viņa sen ir beigusies, bet pēc šī grāmata savukārt, tie, kas jūs zinat, viņi ir atkal tā kā tāds kopsavilkums Francis Piepera dogmatikai, kas ir četros sējumos. Ja? Tātad stāties priekšā ir, teiksim, šī grāmata, kas jau ir no četriem sējumiem. Man, diemžēl, nav tā pīpera grāmata, ko es varētu pielikt blakus tos četrus sējumus. Un tagad vēl ir, nu, vēl šī grāmatiņa, jā. Nu, tad, protams, ka tā ir kaut kāda sava veida tāda aizlāpīšanās ar to trūkumu, kas mums ir dogmatikā, bet, nu, tomēr kaut kas nekā nekas. Un paldies Luther Akadēmijai par šo lielisko iespēju ar viņiem sadarboties. Un arī izdot šo grāmatu. Un patiešām tas tēma lokus ir ļoti plašs šajā grāmatā, bet, nu, protams, viņš nav tāds manā skatījumā, nu, salīdzinot ar to pašu Miller dogmatiku, tā grāmata viņa nav tāda, nu, kondensēta, tāda koncentrēta. Te viņa vairāk, viņš nu, lieto tādu brīvāku valodu, tādu izplūdušāku valodu. Protams, tur jūs arī šajā grāmatā neatradīsiet latīņu dažādus jēdzienus, ja, kas savukārt ir atrodami Miller dogmatikā pilns. Ja. Nu tā. Bet jebkurā gadījumā, lasot šo grāmatu, es kārtējo reizi pārliecinājos par vienu lietu, proti, ka mēs kā kristieši redzam pasauli radikāli savādāk nekā nekristīgi cilvēki. Un tas skar ļoti daudzus jautājumus. Un viens no tiem jautājumiem ir arī jautājums par radīšanu. Proti, savā ziņā man patīk tas, ko viens no mūsu kolēģiem, Gunters Baikovs, arī uzsver, ka mēs jau visi redzam šo pasauli caur brillēm. Un ir svarīgi apzināties, kas tās ir par brillēm un ko mēs ar tām brillēm ieraugām. Jo tā problēma ir tāda, ka bieži vien mēs sakām, ka mums nav nekādu brīļu, un es redzu tā, kā es redzu, vai ne? Bet tā tas gluži nav. Un es jums arī došu piemērus no šīs grāmatas, kā to var redzēt, kad cik atšķirīgs ir kristīgas brilles no citām brillēm. Un, piemēram, tas pats, ko es pieminēju, tas saucamais sudzisms. Starp citu, Valdemāra Dīts, esat dzirdējāt pirms tam šādu vārdu? Nu, nav tik bieži. Nē. Es domāju, tas ir vēl viens no šīs grāmatas plusiem, ka viņa nebaidās lietot terminus, kuri nodara arī, nu, protams, ārpus šīs grāmatas, bet kad arī paskaidro un izmanto tādus terminus, kas bagātina lasītāju. Nu jā, un tādu, jā, Dīdze, piedod, Juri, jā. man tev pilnībā ir, es nevaru pilnībā ar tevi piekrist, tev pilnībā nevaru, ka tur nav latīņu vārdu tajā grāmatā, ko tu iepriekš teici. Pats svarīgākais vārdu sakopojums, simul justus et peccator, tur tiešām ir tajā grāmatā. Un par tām Ok, sūdzības paldies. lietām, tu jau saproti, ko es domāju, kas ir Labi, sūdzības. jā. Nu labi, bet runājot par sudzismu, ja, tā ideja ir tāda, ka tas ir tāds slikts vārds, kas tiek piešūts, ja var tā izteikties, kristiešiem, ka jūs diskriminējat sugas, sudzisms. Proti, ka
ka mēs, kristieši, uzskatām, ka cilvēks ir vērtīgāks par pārējām visām radībām, pār dzīvnieku pasauli, pār augu pasauli. Jeb kā kristietībā tiek runāts, ka vīrietis un sieviete ir radības kronis. Un lūk, tas no teiksim, tādas laicīgi viedokļa raugoties, īpaši jau mūsdienās, kur tik daudz tiek runāts par ekoloģiju un tamlīdzīgām lietām. Tas tiek saukts par sudismu, par sugu diskrimināciju. Un te mēs redzam šo radikālo atšķirību, par tām es iesāku jau par tām brillēm runāt, ka jā, vīrietis un sieviete ir radības kronis, viņiem ir jāvalda pār zivīm jūrā un pār putniem gaisā un pār lopiem un pār visu zemi. Un patiešām cilvēks ir dieva radības un īpašuma namturs. Un tas ir tas, kādas ir tās brilles, kā mēs redzam šo pasauli, kā mēs uztveram šo pasauli. Protams, šajā grāmatā tiek runāts arī par cilvēku grēcīgumu, un mēs jau zinām, ka grēcīgums jau visu sabojā. Un arī šo cilvēka namturību, šo viņam uzticēto namturību pār dievu radību, cilvēka grēks jau visu sabojā. Bet tas neatceļ joprojām šo īpašo cilvēku statusu un šo milzīgo atbildību par radību. Ja? Līdz ar to, tādai, protams, kā autors saka, eksploatējošai dominēšanai nav vietas pareizi saprastā valdīšanā. Otrakārt, par to domu, ka vai tad Dievs zina, kas notiek Ukrainā? Patiesībā šāds jautājums viņš skar tikai aizberga virsotni, un arī šai problemātikai un šai tematikai autors pieskarās tad, kad viņš runā par to problēmu, ka dažkārt pat kristieši domā, ka Dievs ir ieinteresēts tikai garīgajās lietās. Bet ja iet runa par tām saucamajām laicīgajām lietām, tad nu, tur mums pašiem jātiek galā ar tām. Un faktiski, un es domāju, ka lūk, cik interesanti, kā tas ir tāds viens piemērs no televīzijas, kur var redzēt šo tādu, nu, tādu īpatnēju skatījumu, ka Dievs, jā, viņš tev piedod grēkus, viņš tevi attaisno, viņš tev māca, kā dzīvot, bet principā, kas attiecas uz laicīgo dzīvi, nu, tā ir mūsu cilvēku pārvaldības sfēra. Un Dievam ir vieta baznīcā, bet tas, kas notiek, teiksim, Ukrainā, nu, tur mēs lietas kārtojam. Ja? Un, protams, kad no šāda viedokļa, tās nav kristīgās brilles. Kristīgās brilles ir tādas, ka viņš kā radītājs, kurš ir radījis šo zemi, viņš arī uztur šo radību, par to rūpējas, ikdienā mūs apgādā. Un, ja var tā izteikties, Dievs ir mūsu ekonomikas ministrs, aizsardzības ministrs, veselības ministrs. Ja, viņš ir mūsu drošības pamats. Mēs nepaļaujamies uz mūsu laicīgajiem ministriem. Es pat apgalvotu vairāk, mēs jau nedrīkstam to darīt. Paļauties uz mūsu laicīgajiem valdniekiem. Jā, viņi mums ir autoritātes, mēs viņiem paklausām, bet tā mūsu galējā paļaušanās ir uz šo vislielāko ministru. Tātad sadaļā, kur kristietis sabiedrībā, šis autors arī, viņš arī tā vienkārši ļoti paskaidro, kas ir tāda it kā visiem zināma lieta, un tomēr dažkārt ir jāatgādina, proti, ka Dievs jau rūpējas par un viņš kontrolē visu ar visu to, par visu to, kas notiek ar mūsu ikdienā. Viņš rūpējas par mūsu miesīgajām vajadzībām caur cilvēkiem dažādos aicinājumos. Un līdz ar to autors arī viņš dod tādu vienkāršu piemēru, ja iet runa par veselību un dziedināšanu no kādas kaitas. Jā, no vienas puses mēs jau neizslēdzam to, ka Dievs dara brīnumus bez jebkādas medicīniskas iejaukšanās,
Bet arī tajos brīžos, kad mēs tiekam dziedināti pateicoties kādām operācijām, kādām medikamentiem, arī tur Dievs ir parūpējies par mums tikai šoreiz caur ārstiem. Ja. Tad atkal mēs redzam tās brilles, ja, kā mēs redzam lietas, kas notiek šajā pasaulē. Un, protams, ka Dievs ne tikai zina, kas notiek Ukrainā, es pat esmu simtprocentīgi pārliecināts, ka viņš pilnībā kontrolē, kas tur notiek. Ja? Nu, labi, tik daudz no manis. Varbūt tad Didzis, ja nu nekas vēl nav no jūsu puses piebilstams, tad varbūt var nākošais. Pēc tevis, Juri, teiktā, vienīgais neatrisinātais nelielais jautājums ir Teodiķei, kā tu zini, vai ne? Jo tas uzreiz pats ir to, bet to mēs kādreiz izreiz Tas ir cits pārunāsim. stāsts, jā. Jā, bet es atradu ārkārtīgi interesantu tādu, nu jā, diezgan, nu, arī varētu teikt, precīzu trešā bauslības lietojumu, jeb funkcijas raksturojumu, un es esmu arī redzējis, ka dažkārt, nu, luterāņi tā savā starpā, nu, kas tad ir ar to trešo bauslības funkciju, nu, kā tad mēs viņu tā īsti, vai mēs viņu varam arī pilnībā piepildīt, jeb, nu, kā saka, cik daudz viņa ir izmantojama. Un tādēļ autoram, manuprāt, bija diezgan, nu, tāds skaidrs redzējums tieši saistībā ar to trešo bauslības funkciju. Par to es arī gribēju mazliet parunāt, un tad arī mēs atgriezīsimies, kāda visam šim saistībā ar Valdemāru un mūsu nenotikušo sarunu saistībā ar ko man tagad darīt. Pirmā bauslības funkcija, kā mēs atceramies, ir visvienkāršākā. Visprimitīvākā tas ir ļaunuma ierobežošana. Visi to saprot, visi par to pilnībā, es pieļauju, nu, tā kā piekrist, kurš gan ļaunumu grib, vai ne, pārdzīvot savas ādas. Dieva bauslība kontrolē to, tāda pirmā funkcija tāda ir. Un man gribētu šodien, varbūt, ja mēs varētu attiecināt uz tādiem, nu, ļoti reāliem, varbūt pat prozaiskiem piemēriem. Un es gribētu teikt, nu, piemēram, ir teikts, ir jārunā šajā YouTube klipā 5 minūtes. Un 7 minūtes runāt jau būtu ļaunums. Respektīvi, pirmā bauslības funkcija noteikti, kad tā pilnīgi skaidrs, nekādas 7 minūtes, bet 5 minūtes, tā sakot, ļaunuma ierobežošana, zināmā mērā. Otrā bauslības funkcija ir greicīguma atklāšana. Kā autors raksta, ārēja ļaunuma ierobežošana un piespiešana darīt ārēju labo gan ir bauslības funkcija, bet runājot par to otro, viņš saka, bet tā nobāla salīdzinājumā ar tās otro primāro funkciju, proti bauslībā ir spogulis grēcīgiem cilvēkiem. Šī funkcija caururbj ārējo čaulu un atmasko sirdi. Runājot mūsu 5 un 7 minūšu līdzībā, varētu teikt, es norunāju 7 minūtes, un es saprotu, man bija teikts 5, es norunāju 7 vainīgas. Spogulis man pasaka 7 minūtes par daudz. Vēl jau arī otrā bauslības funkcija arī var pateikt, ka ne tikai es norunāju 7 minūtes, kaut man vajadzēja runāt 5, bet es arī pat gribēju norunāt 7 minūtes. Un nevis 5. Un respektīvi, jā, otrā bauslības funkcija ir, nu, tāda kā nazi griezoša. Ļoti, ļoti asa. Īstenībā, kā rakstīts, arī uz ikvienu ir attiecināma. Un mēs paskatāmies uz sevi Dieva bauslības gaismā, un nav nekādu mums vairs iespēju, tā sakot, nu, jā, atrunāties. Jeb, nu, jā, bauslība, var sakot, griež ārkārtīgi stipri un parāda mums, kāda mēs esam. Bet tā trešā bauslības funkcija, kad bauslība izmanto kā mēroklu. Uz ko tā attiecas? Trešā bauslības funkcija. Un te mēs lasām grāmatā, tā attiecas vienīgi uz tiem, kas Kristus žēlastības dēļ ir Dieva ļaudis. Kristieši, kas dzīvo Kristus žēlastībā un piedošanā, tagad lieto bauslību kā ceļvedi, jeb dzīves standartu, kas bieži tiek saukt par mēroklu. Mūsu iepriekšējās līdzības gaismā varētu teikt, ka es labprāt
Tādēļ, ka Dievs man ir izglābis, visu man devis, ko man vajag, pestīšanu, visu pārējo, es labprāt izvēlos runāt 5 minūtes. Un tikai tādēļ, ka es esmu Dieva bērns, 5 un nevis 7. Un tā labi aprakstīts tas ir. Apžēlots Dieva bērns, kas vēlas kalpot un patīk Dievam, redz bauslību kā viņam tīkamu lietu sarakstu. Tas sniedz norādes pateicīgām sirdīm, kas ir vienīgi Dieva žēlstības izpirktas un atjaunotas, tā piešķir saturu nepiespiestai, labprātīgai paklausībai, kas mīt tikai to cilvēku sirdīs, kuri vienīgi Kristus personas un darba dēļ ir pilnībā samierināti ar Dievu, kristietim, kas zina Dieva mīlestības drošību, ticībā Jēzum Kristum, bauslība turpina atklāt to, kas ir patiešām labs un pareizs Dieva acīs. Anglijas sakot, so far, so good. Ļoti labi, viss saprotams, ok? Nu, tādēļ, ka cilvēks tagad ir Dieva bērns, viņš labprāt to, ko Dievs saka, tā sakot, labprāt ievēro. Nu, labprāt es tās 5 minūtes runāšu, labprāt. Bet, tur uzreiz atkal nākošais, ko mēs redzam. Un tas ir fascinējoši. Taču tas nenozīmē, ka kristieši spēs pilnībā paklausīt bauslībai. Viņi patiešām izmanto bauslību kā ceļvedi, bet mēģinotais sakot, tie atkārtoti krīt. Trešais bauslības lietojums neizbēgami transformējas otrajā. Tas atklāja grēcīgumu un parāda mūsu pastāvīgo vajadzību pēc Dieva žēlstības. Ticīgs Dieva bērns to atzīst, nožēlo un no jauna saņem Kristus piedošanu. Tātad tas nenozīmē, runājot mūsu līdzības valodā. Ok, es izmantoju to domu, nu, ka 5 minūtes ir labi, bet mēģinot sekot tam, mēģinot to izdarīt, piepildīt pilnībā, atkārtoti krītu, ja cilvēki kristieši atkārtoti krīt. Un, kas ir ārkārtīgi fascinējoši, ir tas, ka no tāda aspekta, trešais bauslības lietojums, kurš ir paredzējis, nu reāli, nu tā kā tāds, nu draudzīgs ieteikums, gandrīz, nu tas ir Dieva bērns, nu tad dzīvo tādā veidā, bet kas ir interesanti, ka viņš tomēr noslīd automātiski šo otro bauslības lietojumu, kurš, kā mēs atceramies, ir ar nazi griezošu spoguļu funkciju un tamlīdzīgi. Un rezumējot visu šo, mūsu saruna, nenotikusī saruna, piemēram, ka Voldemārs atnāktu pie manis un teiktu, nu kā man, kā Dieva bērnam, kā man tagad dzīvot? Es kā mācītājs teiktu, nu, tu taču zini, ko Dievs, kā saka, kā dzīvot, vai ne? Nu, taču skaidri zini, Bībelē viss rakstīts un bauslībā un tamlīdzīgi, un tu teiktu, jā, tā ir rakstīts, tā tiešām ir rakstīts, es labprāt tā dzīvošu, un tad tu vienkārši tā nedzīvotu. Un tā ir tā trešā bauslības funkcija, kura ir kā tur, bet viņa vienmēr aizslīd atpakaļ otrajā. Tā kā taisnība noteikti ir tiem, kas saka, ka bauslība vienalga, lai kā mēs viņu vērtēt un griestu vai šķobīt, viņam vienmēr kaut kādā mērā mūs apsūdz. Vēlreiz, nav reāla situācija Voldemāru un mani. Tikai ilustrējot, laikam es jau atkal norunāju 7 minūtes. Nezinu, varbūt vairāk pat. Oj! Juri, es tev varu ieteikt, man šķiet, esi nomutējis sevi, tā sakot. Jā, paldies tev, Dīdz, ka atgādināji. Jā, tu no savas puses, tad tā kā tev būtu viss, jā. Nu, dosim vārdu Voldemāram. Dīdzi, man jāsaka, man liekas, tā sarunā ir tik reāla, ka man pat liekas, ka kaut kādā formātā gan jau, ka tā kādreiz ir bijusi. Gan jau, jā. Un ja tā nav bijusi vārdā, kā tu to sacīji, ļoti ticams, ka tā ir bijusi nedaudz citiem vārdiem, bet tā ir saruna, kas ir aktuāla katram un kas ir... Nu, tāds laba ilustrācija ļoti reālai dzīves situācijai, jo kā Jūris teica par to radīšanu, mēs esam Dieva radība un mēs esam krituši grēkā, un tā to ar bauslības otro lietojumu ļoti pareizi esi cilvēkiem bibliski norādījis to, ka nu, mēs neizpildām tās prasības, mēs nevaram
ne ar tādu pašu darbošanos, jeb arī nu, pat tikai vienīgi Dieva tādu žēlastības tādu ieliešanu savā dzīvē, sasniegt to, kāpēc mēs vispār esam kristieši. Jo, protams, kristietībai ir daudz, jāsaka, pievienotās vērtības, tādi aspekti, elementi, bet kristietība par kristietību padara viens konkrēts jautājums, proti Dieva un cilvēka grēka sarauto attiecību izlīdzinājumu. Un to cilvēks pats saviem spēkiem nav spējīgs izdarīt, un tas ir tas, kāpēc kristietība vispār nu, savā pamatā te ir. Un visas tās pārējās lietas, kas nu, var būt, nu, var arī nebūt. Beigu galā viņas ir tikai par tik nozīmīgas, cik šī viena. Jeb tādā atkal arī ilustrācijā par sarunu, kas mums katram ir priekšā, var teikt, ka tas ir jautājums, tad ir pretīgāk atbild uz jautājumu, ko pastarajā tiesā Dieva soļu krēslu priekšā katram no mums nāksies izdzirdēt, un katram no mums būs jāmeklē atbildes. Proti, vai tu esi bijis pietiekami labs, lai ieietu mūžīgajā dzīvībā, paradīzē? Un, diemžēl paši mēs šo jautājumu pozitīvi, jeb apstiprinoši atbildēt nevaram, jo gan bauslības otrais lietojums mums jau te, un tagad rāda, gan arī mūsu sirdsapziņa mūs pastāvīgi to vedina, ka mēs neesam pilnīgi Dieva priekšā uzdevumos, gribā, labos darbos. Mēs esam nepilnīgi. Un šis ir tas kristietības galvenais jautājums ir par attaisnošanu. Proti, kā mēs pastarajā tiesā stāsimies Dieva troņa krēslu priekšā. Un šodien, kā klusajā sestdienā, tas ir visprecīzākais brīdis, kad par to runāt, jo vakar lielajā piektdienā mēs pārdzīvojām, pārdomājām mūsu kungu un pestītāju, mūsu grēku izpirkēju Jēzus Kristus ciešanas un krusta nāvi, nepelnītās ciešanas un nepelnīto krusta nāvi, ko viņš uzņēmās mūsu dēļ, lai atkal mēs varētu viņa pilnīgo upuri saņemt no Dieva žēlastības, lai pastarajā tiesā mēs varētu uz šī Kristus krusta upura, tā sakot, saņemt to pareizo nepieciešamo atbildi, lai mēs tiktu paradīzē. Un, protams, rīt, to jau mēs zinām, rīt mēs svinēsim Kristus augšām celšanos, kad Kristus ir uzvarējis nāvi, kā mūsu galveno, tā sakot, mūsu dzīves šķērsli šeit, šī dzīvē un šī grēka laikā. Un līdz ar to mums ir ne tikai mūsu pašu spēciņš, ierobežotās vēlmītes un ierobežotās iespējas, bet Kristus, tā sakot, ir uzņēmies mūsu grēkus, lai mēs varētu uzņemties viņa taisnību, saņemt precīzāk būtu viņa taisnību mūžīgā dzīvē paradīzē. Un par to šī grāmata ļoti labi runā jau pirmajā teksta lapas pusē, pirmajā rindkopā, kur grāmatas mērķis ir ļoti skaidri pateikts. Tātad mēs paši nevaram sevi atpestīt, bet Dievs mums atklāja pestītāju, izpircēju, mūsu kungu un pestītāju Jēzus Kristu, kas svētā gara spēkā mums ticībā ar vien tiek atgādināts, lai mēs varētu pastarajā tiesā nostāties Dievu tiesneša troņa priekšā un mēs iziet no šīs sarunas laimīgi paradīzē. Un veselā nodaļa, kas ir veltīta šim svarīgiem jautājumam, tikai jau cauri svarīgākajām domām šī nodaļā, viņa ļoti soli pa solim saliek lietas pareizajās vietās. Tad attaisnošanas konteksts. Tad, kā tu Didz jau minēji, mums nespēja izpildīt prasīto, lai mēs varētu atjaunot Dievu mūsu grēka sarautās saiknes un iemantot mūžīgo dzīvību. Tad ir attaisnošanas definīcija, kur mēs skaidri saprotam,
ka mūsu attaisnošana nav kāds mazītiņš darbiņš, kas nu, tur bija jāpielabo, vai nu, tur kaut kas jāielej labajā cilvēkā, maza nepilnībiņa, kas būtu jāizlabo, bet ka mūsu grēka dēļ sarautās attiecības, kas ir pilnīgi sarauts, viņas tagad Kristus nopelnu dēļ ir mainījušās uz labu. Un ka Dievs mūs pasludina par taisniem, lai arī mēs to neesam pelnījuši. Tā ir tad ir notikusi tā ir noticis patiesībā brīnums un savā ziņā arī netaisnība, jo mūsu grēki ir uzņēmies Jēzus Kristus, bet mēs esam saņēmuši viņa svētumu un viņa pilnību. Un tad tiek runāts gan par objektīvo attaisnošanu, gan par subjektīvo attaisnošanu, kas ir tad tāds cilvēkam varbūt svešāks, bet tajā pašā laikā ļoti noderīgs apdoms un tāds pārdomu iemesls un tāds temats. Un tālāk ejot, ir atrunāts arī dažādas, varbūt netika pazīstamas lietas, bet noderīgas, ikdienā noderīgas. Un tad, teiksim, arī attaisnošanas temats tālāk, runā arī par būtiskiem elementiem autors un arī skar kādas varbūt nepilnības, kuras vajadzētu ņemt vērā, nu, izaicinājuma attaisnošanai. Un jau kā katrā nodaļā šī grāmatā, te ir arī galvenie termini un pat temati atkārtošanai un apspriešanai. Patiesībā tas ir viens no punktiem, man liekas, kas šai grāmatai kopumā ir ļoti palīdzošs un noderīgs katram lasītājam, jo viņa ne tikai apkopo informāciju, kas ir nepieciešams un kas ir bagātinoši, bet viņa arī izceļ svarīgākos terminus, viņa piedāvā sarunas tematus. Tātad to var izmantot ne tikai cilvēks mājās lasot grāmatu pats pie sevis, bet arī satiekoties ar draugiem, ar radiem, ģimenēm. Vienmēr sakot, tāds jau ne tikai informācijas avots, bet arī jau gandrīz kā tāds metodisks līdzeklis. Tāpēc, jā, paldies par iekrāsojumu gan Juri, gan Didzi uz tematu, kas kristīgajā baznīcā ir pats galvenais, un man šoreiz trāpījās par to runāt. Tā ir tik pateicīga tēma tieši šodien, lai klausījās sestdienā. Paldies! Paldies tev, Valdemār, un patiešām tas ir tāds labs tāds ieskriešanās rītdienas svētkos, jo es domāju, tie ir nu, visnozīmīgākie mūsu svēti, kādi vien var būt, ka patiešām nāve ir uzvarēta un mums ir apsolīta mūžīgā dzīvošana. Nu, tas ir kaut kas tik neaprakstāms un grandios, un es visiem jums rītdien novēlu tādu tiešām priecīgu un svētīgu dienu. Un varbūt tad mēs tagad, kā jau varbūt klausītāji būs ievērojuši, mēs mēģinām būt tādi maksimāli lakoniski un īsi, un varbūt tad uzreiz es gribētu piedāvāt to, pareizāk sakot, Voldemārs piedāvās to, ko mēs runāsim nākošajā mūsu sarunā. Paldies, Juri. Nākošo sarunu piedāvāju veltīt Edina Bergdāla grāmatai Valsts un cilvēks. Un tā ir grāmata, kas varbūt ir nedaudz savādāk nekā mūsu šodien aprunātā grāmata, jo tā ļoti lielu uzmanību velta ne tik daudz cilvēka garīgajai ikdienai, bet viņa velta tieši praktiskajai ikdienai. Bet es domāju, viņa arī patur šīs ikdienas kopā vienu ar otru, kā tu Jura pareizi teici par to nošķiršanu, ka nu, tas ir, ja cilvēki nošķir garīgo no laicīgā, tur beigās sanāk bišķi problēmas, jo abas tās lietas mums pastāvīgi ir un nu, mēs viņās esam, mēs nevaram bez vienas no tām, mums ir viņas abas kopā un tāpēc šī grāmata mūsdienās tiks aktuālo tematu par kristieti vai cilvēku visumā sabiedrībā un par cilvēka saikni sabiedrībā arī ar Dievu. Tāpēc es domāju, ka tas būs ļoti noderīgi. Jā, paldies. Nu, ko, kungi, ja nekas vairs nav piebilstams, tad mēs arī varam noslēgt. Varbūt tikai pašā noslēgumā gribēju Jā. vēl pieminēt, nu, ir tas trešais bauslības lietojums, vai ne?
Un man šķiet, ka ikvienam, kurš lasa tā uzmanīgi Bībeli, tas principā nu, nerada problēmas, ja nedzen izmisumā, nu, ka mēs nevaram būt vienmēr svēti un ka pat arī labs padoms, domāts no sirds, kā Dieva bērnam un tam līdzīgi. Pat tas netiek paklausīts, pat mēs to, tā sakot, nu, neizdarām. Tādam bibliskam lasītājam nesagādā nekādas problēmas, un patīk arī autors, ka viņš saka, piemēram, 7. un 8. nodaļu romiešiem. Īstenībā, ko es minēju, tas latīņu teiciens simul justus et peccator, jeb reizē svēti un reizē grēcīgi, ik viens kristietis ir vai ne. Tas tieši tur parādās, nav nekāda problēma, bet es gribētu teikt, ka tiem, kas ir, nu, kā saucamie, jūsmotāji, jeb entuziasti, jeb dažkārt fanātiķi, viņi var tiek saukt vai nekur domā, nu, reāli, nu, jā. Trešais bauslīs pielietojums, angļu sakot, piece of cake, nekāda problēma. Man šeit, tur ir reāla problēma. Man šeit, nu, tad ir sadabūt kopā dzīvi, Bībeli, vispār ir praktiski gandrīz neiespējami. Ļoti dziļi ieskatiet, ja tā padomā, vai ne? Tas autors arī devām kaut vai arī viņa ir tāda, nu, vispārēji, kā tu jau minēji, vispārēji grāmatas sašaurināt lielā mērā, bet, nu, tāpat ieskat ir ārkārtīgi dziļajā. Paldies, vīri, par sarunu. Un paldies skatītājiem, klausītājiem. Paldies jums. Paldies, paldies. Un arī kā atkal atgādinu, lūdzu, sekojiet līdzi mūsu YouTube un Facebook kanāliem un atzīmējiet, ja jums arī kaut kas patīk no viss tā, ko mēs šeit darām. Un svētīgus Kristus augšāmcelšanās svētkus. Kristus Tā raukšām cēlies. patiesi. Patiesi Aleluja! augšām cēlējas. Patiesi raukšām cēlies. Paldies par sarunu.